Reizeknes novada Kalnezeru katoļu pamatskolā apvienotajās mācību klasēs nemācās vien 1., 4. un 6. klases skolēni. Lai gan no sākuma skolotāji baidījušies, vai apvienotajās klasēs spēj sniegt labas zināšanas, taču šobrīd vienlaicīgi vadīt stundu dažādu klašu skolēniem nesot tik sarežģīti. Tiesa, skolotājiem stundām vairāk jāgatavojas. Aptaujājot skolēnus un, teiksim, arī pašai domājot, kur varētu būt šīs problemātiskās vietas, tad mēs arī veidojām īpašus plānus, gan stundu plānus, gan tematiskos plānus, īpaši dalot šīs stundas, ko bērns kurā stundas posmā darīs. Tā kā šī skola ir katoļu, mācību diena bērniem sākas ar kopīgām lūkšanām. Bērni pie šādas kārtības pieraduši. Tas ir ļoti svarīgi. Īpaši tagad, kad tiešām par to ir jāpadomā, par tām garīgajām vērtībām, tas ir svarīgi. Un to mēs arī jūtam. Lai gan skolā mācās vien 54 bērni un pirmskolas izglītības iestāde apmeklē vien 8, taču skolā izveidota moderna sporta zāle un šobrīd tiek domāts par papildus remontiem. Iestrādnes, kas skolā veiktas, sniedz labus rezultātus. Starp visām novadas skolām šajā pamatskolā bērniem eksāmenos ir viena no labākajiem rādītājiem. Es domāju, lielais ieguvums ir tāds, ka bērni mācās koncentrēties, vairāk nekā varbūt tie bērni, kas mācās parastās klasēs, kuras nav apvienotas. Viņi ir uzmanīgāki viens pret otru un patstāvīgāki noteikti. Tomēr skolotāji nav pārliecināti, cik ilgi spēs skola pastāvēt ar tik mazu skolēnu skaitu, jo mazāk bērnu, jo mazāks finansējums no valsts. Bažas pastāv un ne jau tas ietekmē pozitīvi visu to mūsu darbu kopumā. Bet jācer, varbūt tas dievpalīgs, varbūt tas liktenis, varbūt tās zvaigznes mums būs labvēlīgas, jo tā gaisotne, tā aura, es domāju, mūsu skolā ir tāda ļoti, ļoti, ļoti laba un žēl būtu visiem, ja te vairs nekā šajās telpās nebūtu tukšums.